Pusotra minūte līdz spēles beigām. Kovskis, Rutenka, Šilovičs, piespēl līnijā. Bumba paliek Baltkrīviem. Apturēts spēles laiks, minūte 16. Tiek saklopta uzslaucīta grīda. Nebija vēl noķēris bumbu Puhovskis. Līdz galam nospēlējuši epizode Ingas Dude. Puhovskis. Rutenka. Artūrs Kuģis! Minūte un 4 sekundes. Plus 3 Latvijai un mums uzbrukums. Baranov, brauk atlēnojos klāt Krištapānam. Jāspēlē maksimāli ilgi. Un, protams, ka jāiemet. Jāiemet. Kuģis viņš trems paņem minūtes pārtraukumu. 37 sekundes līdz spēles beigām, plus 3 Latvijai mūsu uzbrukums. Kuģis viņš trems paņem minūtes pārtraukumu un tagad vajag izspēlēt un iemest. Un tad mēs brauksim uz Franciju.